Kā klātienes, tā attālināto mācību procesā svarīgi izmantot kvalitatīvas mācību resursus un metodus, lai skolēniem būtu iespējams iegūt nepieciešamās zināšanas un prasmes. Attālināto mācību procesā papildu mācību saturam skolotājiem jāpielieto arī dažādi tehnoloģiskie risinājumi, lai sasniegtu skolēnus. Platforma Soma.lv apvieno kvalitatīvas un daudzveidīgas mācību resursus ar tehnoloģiskiem risinājumiem, kas palīdz skolotājiem īstenot gan klātienes, gan attālināto mācīšanos. Izmantojot tīmekļa kameru un kādu no sazvanīšanās programmatūrām, skolotājs pavisam ērti var īstenot arī hibrīdu stundas, kad daļa skolēnu mācās klātienē un daļa attālināti. Skolotājs ļoti ērti platformu Soma.lv var izmantot tēmas apguvē, piemēram, skolēniem prezentējot saturu no vietgrāmatām, kurās atrodams gan tekstuāls izklāsts, gan attēlu, gan videomateriālu. Kopīgojot interaktīvā ekrāna attēlu, arī skolēni, kur mācās attēlināt, spēs skaidri saskatīt skolotāju rādīto. Platformā Soma.lv skolotājs var skolēniem nosūtīt elektroniskajās dienas grāmatās digitālās darba lapas. Lai nosūtītu digitālo darba lapu, skolotājiem atliek izvēlēties konkrēto klasi, kurai sākt stundu, un darba lapu nosūtīt, norādot, kurā datumā dienas grāmatās skolēniem parādīsies interneta saite, ar kuru piekļūt darba lapai. Pēc darba lapu izpildīšanas skolotājs varēs redzēt katru skolēnu sniegumu. Vēl jo vairāk, platformā Soma.lv ir ļoti ērti īstenot skolēnu formatīvo vērtēšanu. Formatīvā vērtēšana ir nozīmīgs mācīšanās stūrakmens, kur īstenojot skolēns saņem atgriezenisko saiti par savu veikumu, un gan skolotājs, gan arī pats skolēns saskata savus mācības sasniegumus. Soma.lv vietgrāmatā katra temata noslēgumā ir jautājumi, uz kuriem atbildot ir iespējams novērtēt, kāds ir skolēnu temata apguves līmenis. Atbildot uz jautājumiem, skolēni saņem automatizētu atgriezenisko saiti gan par pareizajām, gan nepareizajām atbildēm, tādējādi gūstot papildu mācīšanās pieredzi. Soma.lv vietgrāmatas ar formatīviem pārbaudes darbiem ir lielisks palīgs skolotājiem gan attālinātajās, gan klātienes mācībās. Lai mācības stundas padarītu interaktīvākas un iesaistošākas, ieteicams izmantot ActiveInspire interaktīvās darba lapas. Platformā Soma.lv ir atrodami vairāki tūkstoši darba lapu dažādos mācību priekšmetos visās klašu grupās, kā arī pirmsskolai. Lai darba labs izmantot, datoros jābūt instalētai legālai ActiveInspire Professional versijai. Kopīgojot datoru ekrānu sazvanīšanās programmatūrā, iesaistīti būs gan skolēni, kur mācās klātienē, gan tie, kur attālināti.